un esam pie jūras zemienē, zinu, ka kaut kā video ir sūdīgi, jā. Mēs būtam brāk pārsalis. Bet tu nevar mašīnu braukt gadījumā? Mēs esam uz Avalas ezera. Nolikšu. Viņš ir arī pārsalis, mēs esam uz ezera kaut kāda, jā. Tik atkeļas ir kaut kā, zinu, kas skan. Un šķoms jau dzēja, saku, ir mēs bija. Mental viena tiekšē čuzi. Kas ir rirē? Pils. Neredz jau. Man kā jūties. Neizskatās. Domā pārēt var? Kāpēc tā mašīna nebrauc? Cik droši šajā ģirā? Teic? Jā. Pusnam pats. Jā. Tāds situācija, ja kad mēs šeit stāvam, pilnīgs augstums tie krīt, un nevēl sūts, jā? Ar tad nebūt, ko te var nav? Labīgi, es arī nebūtu šādā laikā zezīt. Jā. Jā, bējām rimķi nebūt, tu tur tur tur. Mēs uz krēlu izgājām viņu. Ar tās attīši ir aizslēgtas? Protams. Reku pudeli, kā taisīs. Sasaldi. Man nešķi, kad vien. Pāra grāma amfetamīna, mēs matrī. Mēs matrī. Es attīst tam ir vaļā ir. Nu. Es tam ir atgriešu no attīst pakalpojumus. Es taču nečurāšu uz ledus. Ielūzīšu vēl. Ej, jābrīd. Žo par vatienī, bļa. Pizdu, bļa, nakrūs. Latviški, labi, zlāktro.